Re, viss ēters ir te! Kāpēc jums ir svarīgi piedalīties vēlēšanās? Ar atbildu uz šo jautājumu Centrālā vēlēšana komisija aicina ikvienu dalīties sociālajos tīklos. Vēlētāju aktivitāte pašvaldību vēlēšanās bijusi pārāk zem tās priekš komisijā. Tāpēc šodien, kad Eiropā tiek atzīmēta starptautiskā vēlēšana diena, komisija sākusi akciju. Un par to plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Pirms četriem gadiem pašvaldību vēlēšanās piedalījušies nedaudz vairāk nekā 50% iedzīvotāju. Pagājušā gada vēlēšanās bijis 20% kritums. Biļeteni vēlēšanu urnā metuši vien 30% balstiesīgo. Aptaujā pēc pēdējām vēlēšanām iedzīvotāji minējuši 5 iemeslus, kāpēc nebalsoja. Pirmkārt, viņi nezin, par ko balsot, nav par ko balsot. Otrā vietā ir tāds arguments, neredzu jēgu tai balsošanai, kāpēc man iet piedalīties. Trešais ļoti līdzīgs otrajām ir, ka nav ticības, nevienam neusticas, un tāpēc neibalsot, ka kaut kas mainīsies. Un vēl tas ceturtais, ka mana balss neko neietekmē, un piektais, man vienkārši neinteresē politika. Taču vēlēšanās katra balss ir svarīga, saka vēlēšanu komisijas priekšsēdētāji. Un tādā vienādojumā, piemēram, 1+1 ir 2. Nevarētu teikt, ka tas viens neveido rezultātu. Un šeit ir tas pats. Tātad tā matemātiski pavisam noteikti katra balss veido to kopējo rezultātu. Šogad oktobrī notiks 14. Saimes vēlēšanas. Tāpēc komisija aicina ikvienu palīdzēt uzrunāt tos, kur vēlēšanās nepiedalās. Izmantojot mirkļbirku vēlēšanu dienu, pastāstot, kāpēc ir jābalso. Arī pēdējo vēlēšanu aktivitāti parāda, ka uz vēlēšanu iecirkņiem visratāk dodas cilvēku vecumā līdz 34 gadiem. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.